Jā, jūs kāpte draugi iekšā. Tā, nu labi, nākamie raujās tās iekšā. Drošības jostas nav no rūpnīcas šim auto. Un tad nav jāsprādzējas. Tajā laikā taisiet drošas mašīnas. Lietas arī ir doties visādās ekspedīcijā tipa izbraucienos ar šo autobusu. Varbūt arī kādreiz izbraukt ārpus Latvijas ar šo autobusu izdosies. Un piedzīvojums jau sāks, kad jūs viņu ieraugiet. Atliek kaut kur ilgāk pastāvēt un jau cilvēki fotografē sūta, tur pat nekur nav jābrauc. Nu, atjaunojies pats savām rokām. Ar savu darbu savādāk jau būtu grūti. Nu, kas tas bija? Tas nebija paredzēts. Viņš vēl tā kā ir. Tas ir pavisam dīvains. Kaut kas nesaprotams. Nu labi, šoreiz neparedzami. Neparedzami notikumi. Jā, ir nelielas plāna izmaiņas. Tad mēs šodien braucam ar savām automašīnām uz tālāk uz notikuma vietu. Superīgais autobuss paliks šeit. Kā piemineklis blakus dzelzceļa stacijai atgādinās par pagājušiem laikiem. Kaut kā tā. Purvi, nu manā sacīs tāda īpaši, ka tas ir tāds liecinieks par to, kā bija senāk, tā kā izkusa lielie ledā. Koki vēl visapkārt nebija sauguši, bet izstrādāti kūdras purvi vasarās ir tā vieta, kur var noķert tuksneša sajūtu. Jo ir daži purvi, kas Latvijā ir platāki un garāki par 5 kilometriem. Pēc 5 kilometriem apliecās horizonts. Tad tādās purvos liekas tāda bezgalības sajūta, tā kā tuksnesī, tāpat Latvijā. Tad tagad iesim, skatīties purvu. Purvs ir ar vaļējiem purva ezeriņiem, akačiem, iegāsties var, jātur acis vaļā. Šādi notikumi, kas viņus veidoju reizēm jauniešu centriem, nometnēm, ir arī pieaugušajiem. Regulāri. Es pats savus notikumus veidoju, tas viss saucās domas dabā. Sava ceļa meklēšanas meklējumieši ir izveidojies tādā jau, jau šobrīd varētu teikt par pamatu nodarbošanos. Veidot tos piedzīvojumus dabā. Dažreiz es drosmīgi saucu tos par inteliģento došanos dabā. Kad mēs ejam apskatāmies tikai, cik smuki izskatās, bet cenšamies ieraudzīt tajā kaut ko mazliet vairāk. Piemēram, iet apskatīties Latvijas klinčakmens atsegumus. Jā, ļoti skaisti izskatās. Bet ko vēl tur var ieraudzīt? Petroglifi. Kas tas tāds? Kad viņi ir radušies? Nu, piemēram, tādas var iet meklēt. Arī meklēt tādas apskatas objektus, kas ir grūti pieejami. Dabā un, piemēram, lidera kartes, tas ir reliefa kartes, arvien populārākas kļūst, kurās ir atrast neticamus brīnumus. Kartē skaties kvadrātiņš. Kas tas pa kvadrātiņu aizies? Tas ir kādas senas drupas. Bez tādas kartas viņas ir grūti nejauši uziet un atrast. Lielākoties, katrs maršruts ir unikāls. Viņš tiek iets vienu reizi. Un konkrētajiem notikumam. Tad sākumā ir mājas darbs. Mājās papētot kartes. Arī reliefa kartes. Un, ja tur tajā apvidū atrodas kaut viens apskates objekts, kas piemēram kāda iegrzemes kāpa ļoti tālu no jūras. Un tad tas ir viens apskatis objekts. Ko tur vēl tūmā vēl ir apskatījies? Kaut kāda meža upīte. Tad tur varētu bebri dzīvot.
Lūšana dabai draudzīgā veidā, pilnīgi cienot un respektējot dabu, un arī nu, nakšņošana dabā. Nu, taču nav jau liela māksla nogāzt, jebkuru koku sakurināt un to nakti mežā pavadīt. Bet, ja to dara tā, ka vismaz mežam kaut minimāls labums no tā parādās. Nu, ko tas nozīmē? Nu, nezāģēt visus kokus, kas pagadās, bet skatīties nu, to teiksim, tīrīšanas režīmā. Tos kokus palasīt tā, lai nu, paretinās tas mežs. Kā tiek nogriezts kāds melkas pagale vai kā tiek nozāģēts kāds koks? Jo nozāģēts koks, tā atkal ir cilvēka atstāta pēda, celms. Vai viņš ir smuki nozāģēts, viņš ir tizlīt apgrausts. Tad viņš nu, turās acīs. Vai? Jo tev nav arī ugunskurs ir nu, atstāta pēda. Viņa tur nebija. Varbūt var izdarīt tā, ka mums tas ir ugunskurs un mēs aiziem un nekas neliecina par to, ka te ir bijis ugunskurs. Nu, būvēt tos namiņus neizmantojot plāsmas ar savilcējus, kā daudzi dara, kuri nekad nesadalās dabā. Un tad, nu, par ko es stāstu? Iet uz mežu paņem līdz plāsmas ar savilcējus. Nu, kas tas tāds ir? Nu, arī pārtikas ietinamo plēvi, aptina kokus. Nu, to visu es redzēju, un tad paliek skumi. Bija tāda vasarā tāds jet kompānija. Atzīmē savu vecpajušu pasākumu, nu labi. Šī pasākuma ietvaros iztīrīsim kaut nelielu, bet tomēr mazu upes posmu. Nu, es pastrādājuši laimīgi, forši. Tāpat ir daudz vietas, kur es izvairos vest cilvēkus. Nav tā, ka es atrodu ļoti skaistu vietu un tad tagad aiziet turismas. Jā. Ir vairākas vietas Latvijā, kur es pārņas pat man nav sarakstā, kur taisīt pārgājienu grupas. Tā viena, lai nu, tā vieta netiek izbradāta, saudzēta, un cik tas ir iespējams. Cepure ir tāds simbolisks, kas netīšām saucies kopā ar to kažoks vai ar aizsardzību Latvijā. Nu, viena lieta, ka to dara industriāli, bet cita lieta, ja to dara tiešām nu, pienācīgās medībās. Nu, tā tie ir dažādi kažoki. Un, nu, industriāls, nu, es domāju, tas Latvijā jau tā kā gandrīz ir beidzies. Un tā tendence jau arī. Nu. Mēs jau te vienā Latvijā varam gribēt un dzīvot, cik zaļi gribam, bet tas ir tāds pasaules mērogs. Neviens vien ir sapratis un teicis, ka tā koku klātbūtne, dabas klātbūtne mums padara jēdzīgākus, labākus. Un, teiksim, par dabas aizsardzību jau iededzās tie cilvēki, kuri paši dodās dabā un redz, kas tur notiek. Dzīvojot kaut kādos betānu džungļos jau ir grūti saprast, kas ir nu, tās īstās vērtības. Tas dabiskais. Tas, ka nu, daba bez mums var iztikt, tas ir vairāk kā skaidrs. Mēs bez dabas droši vien, ka nē. Un tā, lielākā daļa no mums dzīvojam drusku nepareizi. Tādā ziņā darbs mājas, darbs mājas. Pagājušā gada tāds favorīti notikums. Zvana dāma, 82 gadi jubileja. Nu, gribētu tos atzīmēt viesības mežā. Nu, tas bija ļoti skaists notikums, kad viņi ar saviem bērniem, 3 vai 4, kuriem arī jau ir gandrīz pensijas vecums, viņiem līdzi savas otrās pusītes. Nu, arī, nu, es jau saku, es pārgājums netaisu pa takām, es paši varētu pastaigāties pa tādām vietām, un tad iesim neskartā dabā pa klintīm. Un tas fenomens bija tas, ka tie cilvēki, nu, ne visi daži ierauka uzkāpt klintī. Viens tas, mēs vēl to varam izdarīt. Un tas acis deg spīd, tas tāds, wow! Viens ir nu, drīgs, bet nu, ka viņi var, viņiem vēl ir iekšās. Kad es vēl nezināju, ko es dzīvē gribu darīt, man likās, ka nu, tāds ambicijos sapnis, ka ja Latvijas karta būtu plaukstas lielmāk, es gribētu noiet visu aiziet apskatīties, kas kur ir. Nu, šitādā veidā tas, tā iecera lēnām arī īstenojas. Aiziet apskatīties katru paksi, apmīļot, apčubināt tādas vietas, kurās nu, cilvēki tā labprātīgi neiet. Un pat labi, ka ir tādas vietas, kurās cilvēki labprātīgi neiet, ja viņas saglabājas. Div, div, div. Izaicinājumu vārdu es vispār nelietoju savos pasākumos. Nu, ārkārtīgi reti. Tā ir labsajūta. Tas tie notikumi ir labsajūta. Tur
izaicināt seju, nu, tas nav priekš manis ejiet, leciet ar izpotnī, ja gribiet sevi izlaicināt un izaicināt kaut ko dariet tādu. Man arī tas izdzīvošanas kults, nu, es ļoti labi apzinos, ko tas vārds nozīmē, un es viņu nelietoju. Šajos pārgājienes man liek vienmēr tāda cerība, ka nu, mēs kādreiz vēl dzīvē tiksimies. Tāda, ka veidojas kaut kāda komunas sajūta, ka mēs kaut kopā piedzīvojam. Nu, tā kā, nu, mēs to darām tāpēc, ka tas ir forši, smuki, dabiski, nu, tā, meditatīvi, romantiski, piemēram, pilnmēnesī nakšņot mežā pie ugunskura, nu, tas ir ļoti skaisti. Bija tās pārgājienes no Ērgļu stacijas uz Lubānu. Tad uz jaunu pie Balgu, kāpēc tās jocīgs maršruts. Nu, katrā tajā punktā ir kāds labs cilvēks, kur apciemot. Nu, piemēram, Lubānā Māris Valainis, tad jaunu pie Balgā bija Raimonds Dambrauskis un Ērgļos nu, Māris Elte. Nu, tad visus šādā pastaigā var apciemot. Ja tāds lietas piemēram, it kā sniegs, it kā viss balts, bet te ir ūdens. Tā kā, nu. Tā īstama sajūta te pat vien viņa ir, kur katru brīdi mazās bīstamības moments, vēlamās grūtības, vēlamais bīstamības moments, lai tas viss paliek nu, tā pa īstam. Vienu dienu uzrakstu vēstuli, Helma, kādas pārgājienu apavstu izvēlēs? Visbiežāk es izvēlos apavstu, no kuriem ūdens līst arī ārā. Par ko šīs vēstules autora bija diezgan pārsteigta. Es pat neiedomājos, ka pārgājienu var turpināt arī ar slapjām kājām. Nu, tā ir tā mana pasaule. Mēs ejam. Mēs kā maza komuna, kā cilts, dosimies meklēt mūsu nakšņošanas vietu. Tad, kā jums patika šī sadaļa? Kolosāli. Kājas sausas? Nē. Jā. Nav sausas kājas? Jā. Ja vienam uz vispār ir slapjas kājas, tad tas ir tieši tik, cik vajag. Man vispār tas šķiet lieliski. Mums ir ļoti vajadzīgi šādi arī sestdienās. Svaigs gaiss, brīvība, elpot. Un pamanīt, ka apziņas spriedes zars ar skujām, kur surbjās cauri sniegām, izskatās pēc kaktusa. Nu, īstenībā daba ir tā vieta, man liekas, kur katrs var atrast sev prieku. Sajūta ir forši, jā, super, es saku, silts vējš pūš dienvidu laikā. Un forši sniedzis medīšnieks. Brīvība. Kā skaties, es visu laiku raucos un gribas baigi iegāsties sniegā. Un tad... Laikam Vai vajag vēl bišķiņu uzraut? Bet to jau mēs tūlīt redzēsim. Vai viņa sakrīt vai nesakrīt. Es varbūt, ka vajadzēs lielāku lapli uzraut. Bet... Tagad mēs viņu iztaisnojam. Nu kā tā varbūt? Tā nav dzīve, tas ir kīno. Nu lūk. Šis ir tāds arī tāds notikums, kā var darīt smuki, varbūt. Nu, cerams, ka mums tas tā arī sanāks. Dažreiz prasa, nu, ka es saku, nu, gulēsim teltī. Žreiz nezinu, kāpēc veidojas tas kults, nezinu, kurienes, ka tā ir obligāti armijas telts. Es nezinu, kur tas ir radies, kāpēc. Mums būs smuka viesība telts. Tā, man vajag palīdzību. To maisiņu vajag dabūt nost. Mierīgi. Tadā! Jā, viņi ir kāds uz savu pusi. Vispār ir forši tāds eskimos piedzīvojums, ka mēs taisam sniega mājas un guļam iekšā no sniega būdās. Jā, bet tā, nu, cerams paspēsim vēl.
No finišs, jā, tas ir finišs. Šitas ir cits. Tā, labi, tad tev būs jānāk iekšā. Tāraram, tāraram. Tā, pieturi šito. Tā. Tā, tavs galvas būs leja, un tagad lainām nāc iekšā. Ko jūs arī darat? Mēs ejam uz mežu pārgainu. Vai kad nākamais pasākums? Kalendārs nav, bet nu es tev varu padot ziņu. Garām. Tā, pagaidz, līdz piezvanīšu tev. Es tev WhatsApp lieto? Lietoju. Es tev WhatsApp čatā varu pievienot. Dāvai. Nu, es esmu gatavs atbraukt no Dobeles, ja tu rīko. Nu, labi, paldies. Tas es esmu. Jā. Pagaidz. Tad es tev aizsūtīšu linku un varēs pievienoties čatam, un tur visa informācija parādās. Jūs esat gatavs piedalīties. Okay. Nesenīgs rītā. Nu, tieši tā, nākamreiz sanāks. Jā. Tā kā nav stāsts. Čing! Čā! Es gribētu, lai man nav jāiet uz darbu, lai es varētu ar šo nodarboties. Jā, nu tad es gribētu sasniegt tādu līmeni, jā, kad es varu šo nodarboties pilnu laiku, lai darot to, kas man patīk, nav jāiet vēl jāpiepelnās. Par to pirmo iepazīšanos ar Helmu, tu tepat ērguļos tuvojas nakts, iestājas tumsa, tiek solītas 5 stundas naktī, ir krauja, tu īsti neredzi, cik tur ir stāvs. Šim posmam tu izejot cauri, pēkšņi ir džungļi, tu kaut kur starp kokiem ej, tad pēkšņi Helmuts apstājās un mēs visi skatāmies zvaigznēs. Tu ej un pēkšņi tu nesaproti, bet tev kājas paliek slapjas. Bet tu esi tik priecīgs un tu sajūti tā dabu, kā tu neesi sajūtis nekad savā dzīvē. Tuvojās 5. Stunda un Helmuts vienmēr iedrošina vēl mazliet un mēs drīz būsim galā. Un tu ar to sajūti pārvari vienu šādu uzmundrinājumu otru. Un tad jau ir tas mirklis, ka tu tiešām sajūti. Tu esi noguris, bet tad jau arī Helmuts tev ir aizvedis līdz brīnišķīgai vietai, kur tu vari nakšņot. Un tur pēc visām šīm milzīgajām, es teiktu tiešām milzīgajām cilvēciskajām grūtībām, tevi sagaida ar siltām pusdienām un tādu saldo, kādu tu nekad dzīvē neesi baudījis. No rīta tu pamosties un pirmā doma – mani slapie zābaki. Tu mēģini viņos iekāpt, izrādās, kāds ir padomājis, tas ir Helmuts. Tavi zābaciņi ir savs. Veidojot maršrutus, nu, kāpēc es viņus tādus veidoju? Un ja es dzirdu, ka jaunieši saka, vau, tu smuki izskatās, nu, tad es esmu visu izdarījis. Nu, tā, viss ir pareizi. Vai. Upes pārgājieni, iet vasarā pa upi. Nu, karstā laikā tas ir labākais, ko darīt. No kokiem ir ēna. Tur tas jau vien ir patvērums no kas vēlmīgās savas, un tad iet pa nevisai dziļu upīti kājām, tas ir laime uz līdzenas vietas. Uz līdzenas upis. Daudz tādu foršo piedzīvojumu. Katrs nākamais lielais pārgājiens ir atkal mīļākais pārgājiens. Vēlamās grūtības tas ir. Nepieciešamās dzīvē grūtības, kurām mēs atgūstam garšu. Sākam redzēt dzīvi citās krāsās. Prāta un gara pabarošana tā varētu būt. Prāta atpūtināšana. Te ir tāda diskomforta, ko tu dabā tā kā piedzīvot. Tikai te ir tā, tu tos mirkļus arī spēj novērtēt. Un tāpēc tie diskomforti tieši tev nes tos skaistos brīžus. Tāpēc no tā galīgi nevajag izvairīties. Ir svarīgi, lai katrs tas dalībnieks ir gandarīts jebkurā tajā piedzīvojumā, notikumā, lai tas ir bijis. Vau, atceros, bija ar Bērzaunes jauniešiem. Divas naktis mums jāpavada ļoti pietuvināt dabai. Otro nakti gulējām ārā. Lietus liež šitā. Tāds vējš bija. Mēs tajā Lietuvu gatavojam zupu.
sargājam uguni, lai katli neizpūš projām. Un tas, ko es atceros, ka viņi pēc, viņiem visiem bija wow sajūta. Nu, viņi bija nu, tā kā, gan dabījuši iekšās, gan manuprāt, atalgoti tur par to visu. Un tas bija tāds reāls, tāds wow notikums. Brīnišķīgas ainavas, un tad pēkšņi Helmuts pagriežas un pasaka kaut ko tādu, kāds stāsts no viņa puses. Un tas ārkārtīgi bagātina, un tieši tās apstāšanās arī šodien es kaut kā gaidīju tieši tos pirkļus. Viņš apstājas un viņš atkal pastāsta par purvu, tikai kaut ko tādu, ko tu neesi zinājis. Citreiz arī kāds vēstures fakts, tas vienmēr ir aizraujoši. Vasarā bija viens tāds jaunietis. Es nekad nezināju, ka mežā ir ko darīt. Es liek likās, ka nav ko darīt. Un tad viņš bija atnācis manu notikumu un viņš ļoti daudz ko iemācījās. Un tas ir tas, ko var dabūt. Zināšanas. Kādas jaunas skatījumus uz pasauli. Piemēram, nu, šis ir tās, ar ko es nelielos un nestāstu. Jo nu, man var zvanīt arī tagad dzīvē vairs nav kur likties. Tas ir atkal cits stāsts. Nu, un, bet tas man ir tāds atkal milzīgs pagodinājums. Viens ir tad, ka piezina tad, kad ir jautri un gribam izklēdēties. Cits stāsts ir tātad, ko no manis var dabūt? To īstuma realitātes sajūtu par to visu, kas mēs esam un ko mēs te darām. Nu, tā apmēram. Garša, tas ir ļoti, ļoti svarīgs. Svarīgs notikums. Nu, cenšos, nu, mēs necepjam desiņas. Nu, vispār nav. Ja tā jau nav liela māksla. Un lielāko tiesi jau tās desiņas ir apdegušas, un tad ir skaties, kā mani desiņi iekrita pelnos. Un tāda, nu, māžošanās par ēdienu. Tātad tā cieņa pret ēdienu, pret to visu, un tam visam jābūt garšīgi. Jo, tad, nu, tās vafeles, nu, leģendārās. Nu, tas ir, nu, manuprāt, kaut kas wow, kaut kas unikāls izdevies dzīvē. Bija arī tāds piedzīvojums, ka es jau biju mežā, un es jau biju izstāstījis arī, pa kuru ceļu ir jābrauc. Un tur jau sākās tas piedzīvojums. Aizbraukt līdz tai vietai, kur ir jāstājumt mašīna mežā, un tad ir jābrauc tieši pa to konkrēto ceļu. Un tur jau sākas piedzīvojums. Un tad ir ļoti stingri jāsako līdz manām norādēm. Nu, tad ir nezināms attālums, ilgums, jāatrod sākumā mežā upīte, kas nu, it kā ir ļoti vienkārši. Noja lejā no kalna līdz upītei, un tad pagriezies pa kreisi un turies gar pašu upīti, un tu man garām nepaies. Un te tas atslēgas vārds, gar pašu upīti ir jāiet, un kamēr man ieraudzīs. Nevis, mēs jau ilgi pagājām un nav. Nu tā, un tad es tur mežā sagaidu, kurās ugunskurs, un tagad iedomājieties. Es jums šitādu informāciju izstāstu. Nu, pievienosieties, brauksiet ciemos. Būs forši. To es jums garantēju. Sajūtas, kuras gribas vēl un vēl. Kaut katra diena būtu tāda. Tā ir ar Helmutu.